Re, viss ēters ir te! Valsts šajā apkuras sezonā mājsaimniecībām sniegs atbalstu elektrības, dabasgāzes, koksnes, granulu, brikešu, malkas, kā arī centralizētās apkuras cenu pieauguma kompensēšanai. Šomēnes sākusies pieteikumu iesniegšana dažādiem atbalstu veidiem un plašāk stāsta Krišs Kairis. Daļai no atbalsta veidiem kompensācijas tiks izmaksātas automātiski, tomēr daļai jāpiesakās. Tikai dažu dienu laikā valsts atbalstam apkurai ir iesniegumiem pieteikušies teju 19 tūkstoši cilvēku. Lielākā daļa no tiem atbalstam par malku, kas iegādāta bez čeka. Piesakoties šim atbalstam, iespējams saņemt vienreizēju kompensāciju 60 eiro apmērā. Tas arī varēja būt sagaidāms, jo šim atbalstam var pieteikties tikai līdz 30. novembrim. Viņš ir limitēts laika periodā, lai apliecinātu, ka mājsaimniecība ir iegādājusies malku līdz 31. augustam. Pārējie to var darīt visu turpmāko sezonu līdz pat maija beigām. Labklājības ministrijas pārstāvis šodienas preses konferencē norādīja, ka no kopējā iesnieguma skaita pašvaldības pašlaik jau aprēķinājušas atbalstu apmēram 5000 mājsaimniecībām. Tādējādi sagaidāms, ka jau tuvākajās dienās varētu notikt arī naudas izmaksa. Šodien rīkotajā labklājības un ekonomikas ministriju preses konferencē tiks sniegts atbildes uz dažādiem sabiedrību interesējošiem jautājumiem. Tostarp akcentēts fakts, ka viens cilvēks var saņemt valsts kompensāciju energoresursiem arī par dažādiem īpašumiem. Atbalsts ir viena adrese, viens atbalsts, respektīvi, ja cilvēks saņem Rīgas dzīvoklī atbalstu par centralizēto dabasgāzes pakalpojumu, tad arī par adresi, kurā viņam ir malkas apkure vai cita veida apkure, viņš arī var iesniegt iesniegumu. Vienlaikus nav izslēgta arī iespēja, ka viena mājsaimniecība var saņemt atbalstu par divu veidu apkuras mehānismiem. Piemēram, ja mājās tiek lietot gan malkas, gan elektroenerģijas apkuri. Valsts atbalsts šajā ziemā paredzēts vairākiem apkuras veidiem, tomēr ne kūdras briketēm un akmeņoglēm. Tas daļai saistīts ar šo kurināmo materiālu cenu, tā ir salīdzinoši zemāk, vērtējot pret citiem resursiem. Akmeņogļu gadījumā vērā ņemti arī vides aizsardzības faktori. Akmeņoglis, protams, ir ārkārtīgi videi nedraudzīgi, nelabvēlīgi izmantojums energoresursa, kurš mūsdienās faktiski vairs nav atbalstāms kā energoresursu veica. Bet, protams, tas ir, ja mums, kā saka, lielākā sabiedrības daļa par lielām izmaksām izmantot akmeņoglis, tad tas būtu citādi risināms jautājums. Jautājuma gadījumā par atbalstu iespējams vērsties gan pie jau nosauktajām ministrijām, gan pie pašvaldībām zvanot vairākstot e-pastus. Tāpat arī iespējams izmantot ministriju mājaslapās izvietotās infografikas un citu informāciju. Krišs Kairis, Latvijas Televīzija.